Re, viss ēters ir te! Krievijas okupētajā Melitopolē valda humānā katastrofa. Tā Latvijas televīzija situāciju raksturo pilsētas mērs Ivans Fedorovs. Fedorovu martā nolaupīja, bet pēc vairākām dienām gūstā viņu izdevās atbrīvot. Tagad viņa komanda cenšas palīdzēt savas pilsētas iedzīvotājiem no apgabala centra Zaporižas ar humāno palīdzību un evakuāciju. No Melitopoles izbraukus jau trešā daļa iedzīvotājā. Latvijas televīzija sacīja Fedorovs. Viņš vērtē, ka Krievija Ukrainai grib atņemt identitāti, to iznīcināt, un viņš brīdina, ja pasaule neatbalstīs Ukrainu, tad karš nonāks arī Eiropas Savienībā. Pat laba nesam Zaporižjā, taču kāda situācija jūsu pilsētā, Melitopolē? Pilsētā kopš 24. februāra ir karš. Dažu dienu laikā to pilnībā okupēja Krievu okupanti. Pat laba pilsēta ir okupēta, ar katru dienu situācija pasliktinās, jo sākumā Krievu okupanti rēķinājās ar iedzīvotāju atbalstu, ka tie būs priecīgi viņus redzēt, rēķinājās ar varas iestāžu atbalstu visos līmeņos, ka mēri, viņu vietnieki, deputāti padosies un sadarbosies ar okupāciju. Tas nenotika. Tādēļ Krievu taktika tagad mainījusies. Viņi nolēmuši vienkārši iznīcināt mūsu pilsētas. Mēs to redzam Mariupolē, Volnovahā, redzam nebeidzamajos raķešu triecienos pa Harkivu, redzam traģēdiju, ko Krievu okupanti dara ar mūsu tautu. Mēs to redzējām pēc tam, kad mūsu spēki atbrīvoja Kīivas, Sumu, Černihivas apgabalus. Redzējām, ko Krievu karavīri tur izdarīja ar mūsu tautu, ar mūsu bērniem, mūsu sievietēm, mūsu vecīšiem. Tā kā Krievi no mūsu nesaņēma atbalstu un līksmu sagaidīšanu, viņi sākuši iznīcināt mūsu tautu un mūsu zemi. Melitopolē, kā tur šobrīd dzīvo cilvēki? Они стараются массово оттуда выехать, потому что под оккупацией жить страшно. Viņi lielā skaitā cenšas no turienes izbraukt, jo dzīvot okupācijas varā ir briesmīgi. Nav produktu, nav medikamentu, bail iziet uz ielas. Izbraukusi jau trešā daļa iedzīvotāju. Pat laban rindā uz evakuāciju ir vairāk nekā 6000 cilvēku, bet Krievu okupanti mums nedod ne humānos koridorus, neļauj sistēmiski evakuēt pilsētas iedzīvotājus. Viņi to dara, lai mūsu cilvēkus paturētu gūstā un lai Krievu karavīri slēptos aiz mierīgo iedzīvotāju mugurām. Mēs to esam redzējuši jau vairāk kārt. Situācija Melitopolē tiešām var saukt par humāno katastrofu, bet Krievijas uzvedību par genocīdu pret Ukrainas tautu. Viņi grib mums atņemt mūsu identitāti, to izdedzināt. Поведение России. Kā jūs palīdzat savai pilsētai no šeienes, no Zaporižas? Задача нашей команды на сегодняшний день стараться отправлять гуманитарные конвои в Мелитополе. Три у нас получилось отправить. Pat laban mūsu komandas uzdevums ir censties nosūtīt humānos konvojus uz Melitopoli, un trīs mums jau ir izdevies nosūtīt. Tas papildus oficiālajiem konvojiem. Ir regulāra saziņa starp Zaporožu un Melitopoli. Ja kāds brauc, nododam medikamentus, produktus. Pilsētā darbojas humānās palīdzības centrs, kuru cenšamies uzturēt. Mūsu uzdevums ir tos, kas evakuējušies no Melitopoles, reģistrēt, palīdzēt ar izmitināšanu. Vairums cilvēku no Zaporižas dodas tālāk – konsultēšana. Bet droši vien galvenais mūsu uzdevums ir tuvināt deokupācijas dienu tik, cik iespējams. Runājāt par ķīlniekiem. Jūs martā nolaupīja, saprotu, maizes galvā, 5 dienas gūstā. Kādas jums bija sajūtas tajos brīžos? Kākie ašušēņie jūs bija veķi momenti? На городе Мелитополе и на его власти оккупанты решили сделать пример. Okupanti nolēma parādīt piemēru ar Melitopoli un Melitopoles varas iestādēm piemēru, kā viņi izrīkosies ar nepakļāvīgu pilsētu vadību, kas negrib sadarboties ar Krievijas karavīriem, ar Krievijas bandītiem. Gūstā visas 6 dienas bija Melitopolē. Sajūtas? Neziņa. Nesapratu, ar ko tas beigsies. Skaidri sapratu, ka cilvēka dzīvība Krievijas okupantiem nav nekā vērta. Tādēļ nezināju, ko sagaidīt. Nezināju, kas var notikt. Я не понимал, чего ждать, я не понимал, что может произойти. Понимаю вас, потом удалось освободить... Jūs pēc tam izdevās atbrīvot, saprotu, gūstekņu apmaiņas ietvaros. Jums piezvanīja prezidents Zelenskis. Давай. Пане президент, добрый вечер. Добрый вечер вам. Як ты? Здравствуйте. Владимир Александрович, теперь значительно лучше. Я очень рад тебя слышать. Ну, голос живого человека. Спасибо.
Спасибо, нет. Спасибо огромное, что не бросили. Спасибо, мы не бросаем. Наша, ты что, о чем-то? На следующий день мы уже встретились с президентом. Владимир Александрович дал четкие поручения. Jau nākamajā dienā tikāmies ar prezidentu, viņš deva konkrētus rīkojumus un uzdevumus, kurus tagad pildām. Tas ir darbs ar pat labu okupētajām pilsētām. Tas, kā mūsu komanda strādā ar okupētajām teritorijām, ir metodiskās rekomendācijas visām pārējām teritorijām, gan Zaporižas, gan Hersonas apgabaliem. Tā ir arī starptautiska dimensija. Eiropas Savienības iedzīvotājiem skaidrot patieso situāciju par to, kas notiek Ukrainā. Jo, diemžēl, pat laban vēl ne visi saprot bīstamību un draudus, bet tie ir acīm redzami. Pirms pusotra mēneša neviens neticēja, ka Eiropas centrā var būt pilna apmēra militārs iebrukums. Iebrukums demokrātiskā eiropeiskā galvaspilsētā Kīvā. Neviens tam neticēja. Bet tagad skaidri apzinos, ja visa Eiropas un civilizētās pasaules sabiedrība neiesaistīsies pilnvērtīgā, atklātā un godīgā Ukrainas atbalstā, tad karš atnāks uz Eiropas Savienību. Karš atnāks Polijā, Slovākijā, atnāks Latvijā, Lietuvā, Igaunijā, vispirms šajās valstīs, šo Eiropas valstu pilsoņu mājās. Bet tad arī citur, jo Putins nevēlas sagrābt tikai Eiropu. Putins vēlas atjaunot Krievijas impērijas imperialistiskās ambīcijas. Tādēļ apdraudēta ir visa civilizētā pasaule. Melitopoli sauc arī par vārtiem starp Mariupoli un Krīmu, un tādēļ tāds uzbrukums jūsu pilsētai. Kad jūsuprāt virs Melitopolis atkal varēs pacelt Ukrainas karogu? Любая война заканчивается мирным договором. Любая. И мирный договор может быть подписан и в данном случае с агрессором, с Российской Федерацией. Jebkurš karš beidzas ar miera līgumu, un šajā gadījumā tas var tikt parakstīts ar agresoru, Krievijas Federāciju. Taču ir viens liels bet, tas ir miera, nevis kapitulācijas līgums. Ukraina nekad nekapitulēs. Mēs šajā karā esam pārāk daudz zaudējuši. Vairāk nekā 200 Krievijas karavīri nogalinātu bērnu, tūkstošiem mierīgo iedzīvotāju, tādēļ miera līgums var tikt parakstīts, bet uz Ukrainas puses nosacījumiem. Ja šis līgums tiks parakstīts, tad tas notiks ātrāk. Vai otrs Melitopolis deokupācijas ceļš – militārais? Tas būs, vienkārši tas prasīs mazliet ilgāku laiku, kamēr mūsu karavīri varēs atbrīvot Donbasu, Hersonu un tad arī varēs atbrīvot vārtus un sauzemes koridoru uz Krimu. Ворота и сухопутный коридор в Крым, тот, о котором говорите вы.